Pilsielas situācija jāskata ir, nu, patīk, nepatīk vēsturiskā kontekstā. Tad, kad nodeva eksploatācijā, man liekas, 1983. Gadā Kālijas sāls pārkraušanas kompleksu, tad Kālijas sāls pārkraušanas kompleksa sanitārā zona bija līdz Pilsielai. Un tad tika pieņemts tāpēc, ka sanitārā zona tika pieņemts lēmums no šīs sanitārās zonas, tas nozīmē no Vecpilsētas, Pilsielas puse, kas iet uz Ventas pusi, no tās izvietot iedzīvotājus. Un kad es strādā pie izpildkomitejas priekšsēdētāja 88. Gadā, viens no uzdevumiem bija pabeigt cilvēku izvietošanu, ierādot viņiem citus mājokļus. Tad notika denacionalizācija, tie īpašumi tika atgriezti bijušiem īpašnieku radiniekiem, bet viena daļa bija bez iedzīvotājiem. Un ļoti sliktā tehniskā stāvoklī, jo tā Vecpilsētas vide bija degradēta. Un tās mājas, lai savistu kārtībā, tur vajadzēja lielu naudu. Es vēl 1989. Gadā, kad es biju Maskavā, un nu, ne es viens, kopā ar nu, Bresis nebrauca, bet brauca Miervaldis Ramāns, valsts plānu vadītājs Latvijas. Un Visurkins tāds, Breša, tas ir premjera pirmais vietnieks. Tad es dabūju priekš Ventspils 15 miljoni invalūtas rubļi poļu restaurātoriem, lai viņi restaurētu Ventspilsētu. Nu, bet notika tas, kas notika. Diemžēl labas lietas gadās arī ar zaudējumiem, un Latvija ieguva neatkarību, un tas ir jauki, bet mēs pazaudējām 15 miljonus. Poļu restaurātori uz Ventspili neatbrauc. Nu, lūk. Nu, un tad tā Ventspilsētas problēma, mēs jau cerējām, ka tie bijuši īpašnieki, ka viņi spēs, nu, ja ne paši sakārtot, tad viņi pārdos un citi, bet diemžēl tā sakārtošana nenotika. Nenotika. Un tāpēc mēs šobrīd Pilsielā, tad mums ir divi apbūves laukumi, Ūdensielā, tas ir blakus Pilsielai, un Pilsiela 45-47, man liekas, tādas ir. Tas ir uz saules un Pilsielas stūris, vai kā varētu pateikt. Nu, tās divas tās stūris, ne, nākošās ēkas Pilsielā, ka? Aiz pļaviņas, jā. Tā, to mēs tuvākā laikā sāksim, tehniskais projekts tiek izstrādāt, mēs tur rekonstruēsim, un tur būs dzīvokļi un office, un IKT office. Tā lieta. Nu, lūk. Un pie tam katrai no tām mājām ir īpašnieks, to var noskaidrot, ja? Un neviena no tām mājām, kas nav sakārtot, nav pašvaldības ēka.